Re, viss ēters ir te! Piesnieguši ceļi un steidzīgi braucēji, kas pēc iespējas ātrāk vēlas nokļūt svinībās vai mājup, Ziemassvētku laikā ir ierasta, bet bīstama kombinācija. Snigšana aizvien turpinās un braukšanas apstākļi ir sarežģīti. Vakar vien Latvijā notikušas 139 avārijas. Svētku laikā policija braucējs uzrauga īpaši vērīgi un pavisam nesen no ceļa policijas reida atgriezies mans kolēģis Ilja Kozins. Jā, ka cepuri jāuzvāk. Policistam Raimondam zvanītājam šodien ir 12 stundu maiņa. Šī nav pirmā reize, kad viņš strādā Ziemassvētkos. Šai laikā cilvēki parasti ir kopā ar ģimeni. Līdz ar to arī uz ceļiem ir salīdzinoši klusi. Ap Ziemassvētkiem, cik es atceros, nekādas īpaši tādu gadījumu nav bijuši. Vecgada vakars, 1. Janvārs, tur jau cilvēki saka vairāk palaisties. Jo tie vairs nav tādi svētki, ko jau svin tikai ģimenes lokā, bet jau draugu lokā, un tad mēdz visādi gadīties. Reida sākumā braucam Purciema virzienā. Iestājoties krēslai, parādās arī pirmie likumpārkāpēji. Piemēram, šim transporta līdzeklim logi ir pārāk tumši, tumšāki nekā atļauj likums. Tādēļ autovadītājiem būs jārēķinās ar sodu. ~29% caurlaidība. Tas nozīmē, ka diezgan ir patumšā, ne? Nākamajā epizodē, kaut arī ir satumsis, likumsargi pamana vienu aizdomīgu detaļu un aptur transporta līdzekli. Mēs no Latvijas televīzijas kopā ar policiju šodien filmējam. Kaut arī kopumā pirmie Ziemassvētki uz ceļa paiet diezgan mierīgi, tomēr arī šovakar cilvēki izdara pārkāpumus. Un tikko policijas ekipāži ir apturējis auto, kuram tehniskā apskate ir beigusies pirms mēneša. Tas arī ir visai nopietns pārkāpums. Kad papīri ir nokārtoti un protokols izrakstīts, braucam tālāk. Netraferēto Raimonda zvanītāju un viņa brigādes ekipāžu nav pamanījis kāds šoferis, kurš pabrauc uz sarkano gaismu. Ziemā atkal cilvēki neizvēlās droši braukšanas ātrumu un iedegās tā kā dzeltens, tā kā bremzē riepas slīd un tad cilvēki pieņem lēmumu labāk slīdēt pāri tam krustojumam nevis bremzēt un palikt krustojumu vidū. Reidi izskaņā esam liecinieki arī kādam nopietnākam ceļu satiksmes negadījumam. No liela attāluma pamanām ātrās palīdzības un citas policijas ekipāžas bākuguns. Uz gājēju pārējais esot notriekts cilvēks. Šādas avārijas ne tikai Ziemassvētkos, bet arī ikdienā nav retums. Tāpēc Raimonds zvanītājs aicina iedzīvotājs būt piesardzīgiem. Mēs redzējām, brauktuves ir gan slidenas. Riepu katra kvalitāte ir uz pašas atbildības. Cik labas riepas, cik ātri spēs transporta līdzekļus apstāties. Tā kā gājējiem, kas ir tādi mazāk aizsargāti, es jebkurā gadījumā ieteiktu būt divtik uzmanīgiem tādā laikā. Ilja Kozins, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.